Labrīt, labrīt, darbie brāļi, māsas, Jēzu Kristu, lai Dievs uz bagātīgi svētī šī rīta programma. Iesāc jaunu dienu ar to kungu, kopā ar jums es Artūrs Rižišķonoks. Es jūs sveicu kunga Jēzus Kristus vārdā, jo, mīļie, Dieva vārdā ir teikts, ka nav cita vārda, kā vienīgi Jēzus vārds. Jā, mēs dzirdām daudz un dažādus vārdus. Jūs dzirdēsiet šajā pasaulē izskanām daudz un dažādus vārdus. Daudz un dažādas slavenības, cilvēkus, kurus godā un ceļ, valdības, varas, valstis, tautas, cilvēkus. Bet nav neviena vārda, kas varētu būt pārāks par Jēzus vārdu. Visas varas, kundzības, varas, jebkas ir zem Jēzus Kristus. Viņš ir kungs un viņš ir ķēniņš. Mums ir jāapzinās tad, kad mēs piederam varanajam dzīvajam Dievam, kungam un ķēniņam, mīļie, mēs esam Dievu rokās, visu varanā, Dievu rokās, radītāja rokās, kurš valda pār tavu un manu dzīvi, mīļie. Dievs nespēlēs ar tavu un manu dzīvi, Dievs nespēlēs ar tevi un ar mani. Mēs neesam kā kaut kāds kamols viņa rokās. Varbūt jūs esat redzējušiem skaķīts mājās ir un viņš varbūt spēlējis ar kamoliņu vai arī kaut ko citu. Dievs tāds nav. Mēs Dieva acīs esam īpaši dārgi. Dieva vārda teica, ka viņš mūs ir izredzējis caur Jēzu Kristu. Viņš sūtīja savu dēlu Jēzu Kristu, viņš tik ļoti mīlēja šo pasauli, ka viņš atdeva pašu dārgāko, lai iegūtu tevi un mani. Dievs nespēlēs ar tavu manu dzīvi. Viņš nespēlēs ar tavu manu dvēseli. Viņš nespēlēs ar tavu manu sirdi. Mēs esam dārgi Dieva acīs. Dieva vārdā teica, ka mēs esam ierakstīti dzīvības grāmatā. Un pat Jēzus viņš teica, nepriecājieties, ka gari jums paklaus, bet priecājieties, ka jūsu vārdi ir ierakstīti debesīs. Jēzus teica, ka neviens jūs nevar izraut no tēva rokām. Vai tas nav brīnišķīgi dzīvot ar šo apziņu, ar šo atklāsumu, ar šo ticību, ka esam dzīvā Dieva rokās, ka esam viņa bērns, dārgi atpirkts. Tas ir pateicoties kunga Jēzus Kristus nopelnām. Tu esi iecāts šo dienu. Ļauj Dievam caur tevi ar pateicības pilnu sirdi plūst. Nevis, mēs varam iet savu ikdienas dzīvi tādi pilni ar kurnēšanas, zūdīšanos, kā daudzi. Un tu vari būt šajā sarakstā, tu vari būt šajā rindā, un tomēr tu vari būt viens no tiem, kurš ir piepildīts ar prieku, ar pateicību, kurš nāk tā priekšā un ar pateicību ne tikai Dievu priekšā, bet arī, kad cilvēki redz, ka tas nāk no tevis. Nevis uzpīlēt, nevis mākslīgi, ka mēs staigām ar maskām, bet mēs patiesi dzīvojam Kristu. Un cilvēki mūsos redz, ka mūsos mājo augšām cēlušais Kristus. Dzīvosim tā, lai Dievs uz bagātīgi svētī visu labu.